Re, viss ēters ir te! 22. Starptautiskais improvizācijas džēza un globālās mūzikas festivāls Rīgas ritmi. Šogad norit no 29. Jūnija līdz pat 2. jūlijam, tātad līdz rītdienai. Jā, programma ir ārkārtīgi plaša. Par to mēs plašāk runāsim ar Rīgas ritmu mākslinieco direktoru Māri Brieškalnu. Viņam līdzās pie mums šeit arī viens no festivāla dalībniekiem, mūziķis Zantoni Black. Labrīt. Labrīt. Good morning. Good morning. Good morning. Labrīt. Māri, varētu jau jautāt, nu kā tad jums, ja 22 gadus aizvien izdodas atrast tās radošās ieceres, ka festivāls norit, un kā vispār festivāls iesācies šajā reizē? Faktiski man bija prieks par vakardienu, jo doma dārs bija pilns, un biļetes bija izpārdotas, un fantastiski, protams, muziķi uzstājās leģendas un brīnišķīgu skaņu, un faktiski savu vakar teicu, tu varēji klausīties vēl un vēl un vēl un vēl, jo tā vieta, viņi tiešām ietekmē un labvēlīgi un tā. Tā kā festivāls atsies ļoti labi un 22. Gads, 22. Un visu laiku ir tā, ka nu, varbūt ka pietiks, ja, bet atkal jau ir nākošais un ir, nu labi, tad vēl. 23. Gads, 23. plānā, ja? Festivāls. Protams, jā, ir jau mākslinieki, kuri jau pāris gadus uz priekšu jau mēs. Tā kā doma dārs vēl šodien būs, ja, tā kā. 8. Vakarā uzstāsies Clarks Behems, kas ir amerikāņu TV šovu American Idol, viens no laureātiem. Savukārt otrā daļā, otrs koncerts, ja teiksim tā, Aijom, kas ir tāda portugāļu, brazīļus deju mūzika, fantastiska dziedātāja Jabu Morales. Un, protams, pār Daugavā ir Jersika stage, Noas, un tātad mākslinieks uzstāsies arī tur. Tā kā var visur paspēt un nav tālu jāskrien un nāciet apmeklēt. Jā, Zantoni tieši arī šovakar uzstāsies, tad arī viņam jautāšu par to viesošanos reizi, šajā reizē tieši šeit Latvijā. Good morning one more time. Good morning. How do you feel here in Latvia? Is it your first time here? It is my second time here and it's beautiful. lots of space. Lots of natural beauty. It's lovely to be here. Thank you. Jā, Zantoni ir otro reizi Latvijā. Viņš saka, šeit ir skaisti. Ir ļoti daudz telpas, daudz gaisa un vienkārši ir brīnišķīgi. Pajautāšu arī par mūzikas stilu, ko viņš piedāvās saviem klausītājiem. What is the style of music that you represent? It's a mixture of jazz and funk. So, improvised music with funky rhythms. And soul. Džeza un funk apvienojams, tātad improvizācija ar funk elementiem un arī sols. Un ko tad viņš sagaida no šī vakara koncerta? What do you expect from the concert tonight? The most important thing that we want to do is to make people feel good, to have fun. That's what we want to do on stage. And it's the energy that we want to give the audience as well. And that's what people can expect. Fun. Yeah. Jā, nu pats svarīgākais, ka mākslinieki grib panākt, lai cilvēki jūtas labi. Un ārkārtīgi svarīgi, protams, ir šī enerģijas apmaiņa. Un vienkārši arī, lai būtu jautri. And we want some energy from you this morning also. Okay. Okay? Okay. So let's play. All right. Here we go. I know anything's possible. People say that I'm crazy to believe. Some may find it incredible. Yet it's true 'cause it keeps happening to me. That's what I told that girl, but she simply won't listen. Our blessings will all unfurl if we trust them both, thank God. That mama won't listen. She tried to love, but only God burnt her. That mama won't listen. She's tired of love now. Finding joy is no mystery. All we need is to keep our spirits free. Focus through all adversity. Watch our goals from a distance and believe. That's what I told that girl, but she simply won't listen. Our blessings will all unfurl if we drive them both and go, go, and that bump, bump, bump.
person. She tried to love and only got burnt out. That mama won't listen. She tried to love now. That mama won't listen. She's lost in the rain. Oh, no, no. She's in pain. That mother won't listen. She's lost in the rain. Oh, no, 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 no. That mama won't listen. She's in pain. You heard say she's in pain. Hey, that mama won't listen. She tried to lie and only got the burnt down. That mama won't listen. She tried to love now. I know anything's possible. Mūziķis Antonija Bleka un arī Māris Briežkalns, Rīgas Ritma mākslinieckais direktors šodien pie mums rīt panorāmā. Jā, un tikai iedomājieties, kā tas skanēs uz ierakstu skatu.